Re, viss ēters ir te! Vairāk šķirosim, mazāk maksāsim. Tāds nosaukums ir dots šodienas tiešsaistes diskusijai par atkritumu apsaimniekošanas izmaksu samazināšanu. Paredzams, ka nešķiroto atkritumu apsaimniekošanas izmaksu tuvāko gadu laikā būtiski pieaugs. Par atkritumu šķirošanas nākotni un arī trūkumiem, kas būtu jānovērš šajā procesā, izvaicāsim Latvijas atkritumu saimniecības uzņēmumu asociācijas izpilddirekcijas vadītāju Armandu Nikolajevu. Labrīt! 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 Atkritumu šķirošanai, protams, Latvijā ir zināma vēsture, kā mēs zinām, ir gan dažādi krāsu konteineri, redzami, gan arī paši. Es ceru, ka lielā mērā vismaz plastmasu, stiklu, papīru, kartonu nošķirojam. Bet, kā jūs teikt, kāpēc arvien palielinās tieši pašas atkritumu šķirošanas nozīme mūsu dzīvē? Nu, pirmkārt jau jāsaka par to, ka Latvija ir uzņēmusies politiskos Eiropas Savienības direktīvas mērķis, kur ir zināms atkrituma daudzums jānošķiro, jāpārstrādā un 35. Gadā vispār tikai 10% mēs no atkrituma kopējās masas varēsim apglabāt. Daudz materiāli, kas ir izmantojami un atgūstami atpakaļ, un līdz ar to mēs varam iemēt dabas resursus, lai tālāk mazāk izmantot to, kas jau ir vienreiz izmantots. Nu, un trešā lieta, tā tad atkrituma šķirošana ir tomēr jāsaprot, ka ir katram izdevīgi, jo šķirojot atkritumus, jūs mazāk maksāsiet uz priekšu par tām izmaksām, kas komunālā sfērā varētu augt. Kā tad īsti ir, mēs nepietiekami daudz šķirojam, vai arī varbūt to mazumiņu, ko izdaram, arī neizdaram pietiekami precīzi un pietiekami labi? Ir diezgan daudz dzirdēts arī no pašiem cilvēkiem sūdzības ir saorganizēti šķirošanas konteineri pie mājas, un pēc tam skatās, šeit tev kaimiņi sabēruši visas drazas tur, kur tas nav jābara. Gan. Šķirojam mēs pēdējā laikā ar vien labāk un vieneris pašvaldības liek ar vien vairāk un šķirošas un iedāvā iedzīvotājiem vairāk šķirot. Bet kā jūs komis arī vakardien piegāja plasmas konteinerā, izbērt ārā attiecīgās markas materiālus un priekšā stāvēja 3/4 neapēsts torts, kas vienkārši iemest iekšā. Un līdz ar to šis konteineris turpmāk vairs nav izmantojams kā materiāls, viņš jau aizies pie nešķirotās masas. Kā jūs teiktu, cik nozīmīgi vispār jūs šajā gadījumā pieminējāt neapēsto torti, ja? Bio atkritumu šķirošana, jo tas arī tiek pamazām ieviests, kā mēs zinām, Rīgā, pie Rīgā, un citur tiek ieviests arī konteineri, taču, nu jā, tas arī tas pats stāsts par to, kā mēs mācāmies vai nemācāmies pareizi šķirot, un, protams, arī cik daudz ir iespēja bio atkritumus tieši pilsētu vidē dzīvojošajiem nodalīt atsevišķi no pārējās plūsmas. Bio atkritumi šobrīd ir ļoti būtiska daļa. Tā sastāda 40% līdz 50% no kopējās atkrituma konteineru masas. Tātad rēķiniet, kad atsevišķi atdalot šo bio daļu, jūs jau lielu daudzumu no tās, kas aizies kopējā kalnā, esat atdalījuši. Kas saistās ar konteineru izvietošanu, visa valsts ir pieņēmusi attiecīgas ministru kabineta lēmumus un direktīvas. Tātad ar 23. Gadu visā Eiropā ir šī te biomasas nodalīšana obligāta. Rīga, pie Rīga jau šobrīd nodarbojas un vairāk kā 1000 konteineru Rīgā jau ir uzlikti. Un jāsaka, ka samērā veiksmīgi un šis process attīstās uz priekšu, un visu Latviju tātad ar 23. Gadu arī tiks izvietoti šie atkrituma konteineri, bez šaubām lauku rajonos arī ņemot vērā lokālo apstākļus, tātad iespēja būs arī šos te kompostēšanas konteineris izvietot sev pie mājas teritorijā. Mēs sarunas sākumā jau minējām, ka tuvākajos gados ir gaidāms, ka kāps palielināsies nešķiroto atkritumu apsaimniekošanas cenas. Par cik tad liels tas kāpums būs? Ar ko rēķināties? Kāpums varētu sasniegt pat līdz 50%, bet kā jūs minēju, tas ir katra individu paša rokās. Jo vairāk jūs nošķirosiet, jo lielākas cerības, kad šis pieaugums varētu būt minimāls. Cerības vai stingra pārliecība? Gan. Cerības tas ir no mūsu puses, kad jūs tiešām šķirosiet un ar to nodarbosieties pārliecību, mēs tad dodam jums garantijas, ka tiešām šīs cenu pieaugums nebūs tik būtisks. Un acīmredzot tiešām vēl viens aspekts, nevis
mēģināt tikai sašķirot atkritumus, bet pēc iespējas mazāk tos radīt jau sākotnē, izvēloties gudri, iegādāties nepārāk daudz sev nevajadzīgas lietas un lai nebūtu arī jāmet ārā. Un ne tikai iedzīvotājiem izvēlēties gudri, bet arī ražotājiem ražot gudri iepakojumu no tādiem materiāliem, kur var pārstrādāt. Pavisam īsi sarunas noslēgumā pašvaldībām ir arī pietiekami nozīmīga loma tajā, lai mudinātu savus iedzīvotājus šķirot atkritumus un darīt to pareizi. Cik atsaucīgas šobrīd ir vispār pašvaldības? Pašvaldības ir... Jāsaka uzreiz pašvaldības savienība, lielo pilsētu pašvaldības savienība, tie ir mūsu strateģiskie partneri un mēs esam roku rokā gājuši visus gadus kopā ar pašvaldībām. Vienā vietā veiksmīgāk, otrā varbūt mazāk veiksmīgi, bet pašvaldības tiešām ņem lielu dalību un arī iepirkumos paredz jau šo te obligāto komponentu atkritumu šķirošanu. Nu, ko tad, lai ar tām pašvaldībām, ar kurām līdz šim mazāk veiksmīgi ir gājis sarunas risinās produktīvāk un, protams, pievienojamies aicinājumam mazāk ražot atkritumus mūsu pašiem un tos, kas ir tos arī šķirot. Paldies par sarunu. Paldies. Jā, paldies.